Aizsardzības ministrs Andris Sprūts 11. oktobrī ierosināja dienesta pārbaudi par militarizētās telnēcības kompozīcijas būvniecību pie pilnitārās bāzes Ādažos. Projekta kopējās izmaksas sasniedz 183 tūkstošus eiro. Ministrs norādīs, ka tā ir finansējuma neliederīga izmantošana, kas liek uzdot jautājumu laikā, kad drošība noteikta kā prioritāte, cik droši varam būt, ka finansējums resorā tiek izmantots saimnieciski pamatoti. Tas būs viens no tematiem, ko šorīt ar aizsardzības ministru Andris Sprūti pārunāsim plašāk. Viņš mums pievienojas studijā. Labrīt. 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 Sāksim gan mēs ar citu tematu. Otrdienas vakarā platformā X jūs rakstījāt, citēju, Libānā Nakuras pilsētas štābā ir trāpījusi raķete, ir ievainotie, Latvijas karavīri atradās Libānas ciematā Šamā un uzbrukumā nav cietuši. Ja mēs runājam par šo starptautiskās mieru uzturēšanas operāciju, kāds ir Latvijas armijas karavīru skaits tur un kādi ir arī viņu uzdevumi tur? Jā, Latvijas karavīri atrodas Libānā, trīs karavīri. Un, protams, kā uzdevuma tā ir ANO miera misija, respektīvi, lai uzturētu mieru starp teiksim, iesaistītajām pusēm, jo tos austrumos mēs ļoti labi zinām, ka tā ir zinām pulvera muca, un, protams, ka mūsu atbildība ir bijusi arī šajās ANO misijas gan Izraēlā, gan Libānā piedalīties. Tā ir mūsu teiksim, plašāk tāda misija kontekstā ar atbildību. Mēs to esam ļoti veiksmīgi un atbildīgi darījuši, un mēs arī turpinām to darīt šobrīd. Jā, protams, šobrīd ir situācijas eskalācija notikusi. Bet tas nenozīmē, ka šādām misijām nav vieta tieši otrādi. Tieši tāpēc ir ļoti svarīgi arī būt klātesošiem. Mēs arī turpināsim savu misiju trīs cilvēku sastāvā. Ir zināms termiņš, cik ilgi vēl mūsu karavīriem tur jāatrodas? Jā, principā mēs arī runājam pat par palielinājumu šai misijai, bet par to vēl ir jāspriež. Tā kā nākamā gadā būs arī diskusijas par pagarinājumu un ar palielinājumu potenciālu, bet tas jau jāspriež gan valdībā, gan arī parlamentā. Kā saplēs ir apmēram, cik ilgi un cik liels varētu būt šis palielinājums? Mēs runājām par vada lielumu palielinājumu, respektīvi par vairāk kā 30 cilvēkiem, ka tas varētu būt 2025. Gadā. Un tad jau mēs skatāmies tālāk, ja, protams, mums jāsako līdz arī notikuma attīstība, jo, ja šeit ir kaut kāds apdraudējums un miera misija reāli nevar darboties, nevar funkcionēt, tad, protams, kad šeit ir svarīgi nodrošināt mūsu karavīru drošību un tad jau pieņemt citu lēmumu. Ja noteikti vēlam ātru atvesaļošanos tiem, kas cietuši, bet atgriežamies pie jau pieteiktā temata dienesta pārbaudi par militarizētās telnēcības kompozīciju. Pārbaudi noslēgsies šodien, bet nu pirms šķietami, kādi ir tie secinājumi, kā atbildība tā ir? Jā, nu tieši tā būtu jāsagaida vēl dienas pārbaudes rezultāti. Vienlaikus, protams, kā jūs teicāt, pirms šķietām un no tās pieejamās informācijas, kas šobrīd ir, nu var teikt, ka nodomi ir bijuši labi, jo respektīvi šeit, protams, ir bijis gan par laukuma labiekārtošanu, gan lielā mērā par šīs mehanizētās brigādes, teiksim, pirmsākuma parādīšanu, bet nu, mēs redzam, ka tomēr šeit ir bijuši sadārdzinājumi laika posmā, un kad, kā es jau esmu minējis, nu šeit tiešām var uzdot jautājumus par līdzekļu liederīgu un neliederīgu izmantošanu. Bet vai atbildīgā persona tad sabiedrība uzzinās tās vārdu? Nu šeit ir noteikti vairāku personu, teiksim, līdziesaist. Mēs runājam par daudzām amatpersonām vairāku gadu garumā. Šeit, protams, ka sistēma ir izveidota un kopumā sistēma ļoti strikti tīpaši, kas attiecās uz projektiem virs 1 miljonu, kas ir strateģiskie projektiem, tiešām tiek sekots līdz ar ļoti pamatīgu, teiksim, tā uzmanību. Bet, ja mēs runājam par būvniecības programmas, runājam par vairākiem simtiem pozīciju. Protams, ka mēs skatāmies, un domāju, ka dienas pārbaudē parādīsies arī, teiksim, papildus šī lēmuma pieņemšanas arī ķēdi. Jā, tad es domāju, ka būs jau, teiksim, varēsim runāt arī detalizētāk, tai skaitā, kā mēs esam nonākuši līdz tam rezultātam. Bet, ja jūs sakat, ka nodomis ticamāk ir bijuši labi, vai atbildība arī pienāksies kādam par šo? Nodomi ir bijuši no karavīra puses jau pirms 20. Gada. 20. Gadā bija tiešām arī šis apvienotā štāba ierosinājums arī šādu te kompozīciju vai vidus objektu un labiekārtošanu arī nākt. Nu tad, kā es jau teicu, tad jāskatās arī konkrēto amatpersonu atbildību. No šobrīd man ir grūti atbildēt, vai šeit ir, teiksim, tāda atbildība, par ko būtu jāsoda, vai tas tomēr ir ļoti svarīgi, lai mēs sistēmu pilnveidot, un sistēmas pilnveidošana momentāli arī pēc šī te rezultāta, teiksim, tā vai šī te paktu uzzināšanas ir jau sākusies. Es esmu ierosinājis arī visu projektu, kas ir sadārdzinājušies vai pārāk kā 30% auditu. Kopumā, protams, kad mēs esam arī stiprinājuši mūsu iepirkumu sistēmu, tā kā šeit arī šīs atbildības, saurskatāmības un uzraudzības elementi ir pastiprināti, bet vēlreiz, tomēr te ir arī jāatzīst tas, ka nu, noteikti nevajadzētu būt tā, ka mēs absolūti savstarpēji neuzticamies arī sistēmā par to, ka ir vairāk kontrolētāji nekā tie, kas arī ir īstenotāji. Tā kā šis, protams, ka arī jāpatur prātā, nu, veselais līdzsvars ir jāpatur,
ir jāuztur. Vienlaiks, protams, kad ir šis aicinājums nu, mums visiem arī sistēmā iekšā, arī nozare. Un es esmu, protams, kā nozares atbildīgais par to, ka šādās situācijās nu, ir veselais saprāts, ir konkrēti, kad šāda lēma tiek pieņemta, noteikti ir ļoti, ļoti svarīgs. Jā, dienas pārbaude noslēgsies šodien. Un tagad diezgan populāri šo to demontēt, šo to pārvietot, šo to pārzāģēt. Kas notiks ar šo objektu? Ar šo objektu... Šis objekts paliek tā, kā tas ir. Mēs esam par to sprieduši, es teikšu, jā, vai mēs virzāmies kaut kā savādāk ar uz priekšu, bet šobrīd, kā es minēju, jau tie nodomi ir bijuši tādi, kā ir bijuši, kad principā CVRT, šī konkrētā bruņu mašīna, ir tā, kas parāda mūsu brigādes mehanizācijas pirmsākums, jo tas ir faktiski pirmā bruņu mašīna, kas ienāca mūsu bruņotojas spēkos, tāpēc arī bija šī ideja kā tāda. Lielākais finansējums atkal no pieejamās informācijas ir tāds, ka ir izlietots, investēts laukuma labiekārtošanā, un ka pats vidus objekts nav izmaksājis to lielāko summu, tas nav 180 tūkstoši par pašu vidus objektu, tas ir lielā mērā par laukumu, pie ādažu bāzes labiekārtošana, tā kā šeit, protams, ar izmaksas, kas vienkārši tāpat būtu bijis nepieciešams. Nu, līdz ar to arī šobrīd pagaidām mēs vēl ieturam pauzi, jo, nu, kā es minēju, te arī noteikti ir jautājums par to, vai, ja mēs spērt kādas citas soļas, vai tas neprasītu vēl papildus finanšu ieguldījumu, ko noteikti mēs nevēlētos vairs darīt. Jūs pieminējāt šos audītus arī, bet tomēr kādas ir jūsu garantijas sabiedrībai, ka aizsardzības resorā viss finansējums tiek un arī tiks izmantots ekonomiski, saimnieciski, pamatoti, bez izšķērdības? Nu, noteikti, tas ir ikdienas darbs pilnveidot sistēmu. To es darīju no pirmās dienas, kā es kļuvu arī par ministru. Jo mums jau bija mantojumā saņemts šis te zītra gadījums, ja pārtiks iepirkuma gadījums miljonos. Mēs runājam pavisam par citām summām. Šeit mēs runājam par vairākiem 100 tūkstoši, kas, protams, ir jebkurā gadījumā ļoti nozīmīga summa. Bet nu, šeit bija mantojums jau vēl lielākos apmēros. Un jau momentāli tika ir izveidota iepirkuma plānošanas un kontrolas nodaļa, kas tieši tā liek arī, teiksim, tā savu pamat vēl, teiksim, tā uzraudzības, teiksim, atbildību uz visiem lielajiem projektiem ir 3 miljoniem. Tā kā ļoti daudz, protams, kad ir šo projektu, kā es jau minēju, būvniecībā un ne tikai, protams, mēs runājam par ļoti daudziem dažādiem iepirkumiem. Bet jauna nodaļa nozīmē jaunas darba vietas? Jauna nodaļa bija darba vieta pārvirzīšana, tā ka tas bija esošo resursu ietvaros, kurajā tieši tā nodaļā bija nepieciešams resursu, bija nepieciešami cilvēki. Bet no pašreizējiem? No pašreizējiem, bet tas jau tika izveidots, jau, kā es teicu, manā ministriešanas sākumā. Nu, mēs redzam, ka šis gadījums arī vēlreiz nu, atkārto vai parāda to, ka, protams, iepirkums sistēmas, būvniecības programmas sistēmas, sakārtošana, tas ir permanents darbs, un, protams, ka atbildība absolūti ir milzīga. Nu, mums ir lielākais budžets, kādu mēs esam saņēmuši aizsardzības nozars un, principā, valsts vēsturē, 3,45% no IKP, 1,559,433,634 eiro, milzīga summa, ļoti nopietna summa, protams, bet nu, tas ir vispirms mūsu spēju iegādē, mūsu spēju bruņojuma spēju stiprināšanai, bet vienlaiks, protams, ka šeit ir līdz ar to ir nepieciešams ļoti atbildīgi piet, kā šīs resursi tiek investēts un izlietots. Un jā, to ar pilnu atbildību es arī uzņemamies. Jā, nu arī runājot. Vai jebkura sistēma būs perfekta, nu man jāsaka, nu, protams, ka viņi ir jāpilnveido nepārtraukti. Un par budžetu arī tad turpināsim nākamā gada valstu budžeta. Budžets ir nodots vērtīšanai saimā. Kā jūs teiktu, ko tas nozīmē un iezīmē aizsardzības nozarē? Kā jūs to vērtējat? Kā es jau teicu, tas ir vēsturiski lielākais budžets. Tas parāda arī to, ka gan valdības līmenī, gan parlamenta līmenī ir šī saprata par to, ka mēs tiešām esam hibrīdkar apstākļos, bet vienlaiks arī ļoti reāli. Tepat tās ir militāra agresīva valsts ar militāra apdraudējuma riskiem mums. Un, protams, ka mums jādara visu šodien visi mājasdarbi, lai mēs investētu savos spēkos kopā ar sabiedrotajiem un, protams, attīstīt savus spējas pretim stāvēt jebkādam šādam visnegatīvākajiem scenārijiem. Mēs redzam, ko Krievija dara Ukrainā un ne tikai, un tāpēc, protams, ka no tā ir tas tikai atgādinājums, un šis karš ir ļoti tūmums, par to mums atgādināja šis ļoti nopietnais incidents ar dronu, un, protams, ka tas nozīmē, ka viss šīs spējas, pretgaisa aizsardzības spējas, krasta aizsardzības spējas, kaujas mašīnas, artilērijas sistēmas, munīcija, un ekipējums, mēs palielinām ar savu skaitu tehnoloģijas un dronu, ar robežu stiprināšanu, tas, kas ir nenoliedzami jāstiprin, ko mēs arī darām, bet kopumā mēs runājam par bruņojumu 26 spējām. Un, protams, ka pamats teiksim tā, nu visam tam ir cilvēks, tad to, protams, ka arī nepieciešams cilvēki, izglītošana, arī papildus mēs, protams, iesaucam valsts aizsardzības dienu.
dienestā, ir valsts aizsardzības mācība, tā kā tas spektrs, kas jāralizē, ir ļoti, ļoti plaši vienlaiks iesaistot arī mūsu pašu industriju. Jūs Vai? Pieminējāt šo dronu un arī, ja mēs te, nu, pat arī apspriedām militāro objektu ādažos, kā jūs teiktu, vai NBS gadījumā nav zaudējis arī daļu sabiedrības uzticību šobrīd? Es tomēr gribētu teikt, ka nenoniecināsim nekādā veidā savus bruņotos spēkus. Leposimies ar mūsu bruņotiem spēkiem, ar mūsu karavīriem, instruktoriem, zemesargiem, virsniekiem. Es domāju, ka ir ļoti labi apmācīti, patriotiski. Tas, ka, protams, mums ir savi izaicinājumi un arī šis drons par to ir, teiksim tā, liecinājis, tas ir jāņem vērā, bet joprojām, un es absolūti pārliecināts, ka bruņotiem spēkiem būs šī uzticēšanās un sabiedrības puses. Jā, mēs mācāmies, mēs pilnveidojamies, arī šis drons par to atgādina, bet jāatgādina vēlreiz. Nerudzēsim, teiksim, uz vienu gadījumu, jo šādi gadījumi, kurā tiešām ir izaicinājumi ar, teiksim, nu tādu efektīvu preddarbību notiek gan Polijā, gan Rumānijā, gan citur. Mēs, protams, tas parāda to, ka mēs esam jaunā realitātē un kur jāpielāgojas ar attiecībām šīm tehnoloģijām. Tā ir viena arī no mūsu NBS attīstības plāna prioritātēm. To mēs arī likām jau šajā gadā, ka viss, kas attiecās jaunām tehnoloģijām, viss, kas attiecās jaunām izaicinājumiem, droni, preddroni, elektroniskā karadarbība, mākslīgais intelekts, tas viss jāintegrē mūsu bruņotajos spēkos, tā kā mēs vienlaiks arī mācīmies. Nepārtraukšī mācīšanās ir nepieciešama. Krievijas drona gadījumā daudz tika pārmest gan NBS, gan arī ministrijai par šo komunikāciju, par apziņošanu. Runājot par komunikāciju, nu, Saimā skaļi runā opozīcijā esošais apvienotais saraksts, ka jūs netiekoties. Viņi aicina jūs, jūs netiekoties ar viņiem un neskaidrojat, teiksim, tos jautājumus, kas viņiem interesē, vai esat atradis laiku, lai tiktos ar viņiem? Šeit man tomēr būtu jānovērš arī daži pārpratumi. Partija progresīvie, RSK aizsardzības ministrs, absolūti ir augstāko atbildību. Un arī pienākumu sajūtu izturamies par to, ka mums jāinformē gan sabiedrība, ka mums ir jāmācās un jāturpina vēl labāk komunicēt un, teiksim, informēt sabiedrību, protams, ka mums jāinformē arī parlaments. Es pats pēdējā mēneša laikā ir regulārēju uz Saeimas komisijām. Katru nedēļu es esmu Saeimas komisijā, tā bija pieprasījuma komisija, tā bija tautsaimniecības komisija, pagājušā nedēļā es biju arī aizsardzības komisijā, tā kā regulāri mēs ejam uz, šajā nedēļā es pat biju aizsardzības komisijā, regulāri mēs ejam uz komisijām, un es pats, protams, absolūti uztver to kā visaugstāko, teiksim, atbildības, nu, teiksim, tā sajūtu un uzdevumu. Respektīvi par šo konkrēto gadījumu, jā, bija piedāvāts laiks, kas bija valdības sēdes laiks, un šajā gadījumā bija atteikums, bet mēs esam vienojušies šobrīd pār jau citu laiku, tā kā nākamā trešdien mēs arī tiekamies, un, protams, kas ir atvērts arī, lai mēs virzītos priekš un, protams, konstruktīvā gaisotnē arī izrunātu visas tās lietas, kas arī parlamentāriešiem, tā skaita opozīcijas parlamentāriešiem ir svarīgs un nepieciešams arī tālāk, lai mēs viens otru informētu. Vai progresīvo ministri jūtas stabili savos amatos valdībā? Es domāju, ka visu laiku mēs, kā saka, mācāmies un pilnveidojamies. Valdība kopumā, kā mēs redzam, arī vakardienas budžets ir, vai koalīcija kopumā, kā budžeta apstiprināšana arī Saeimā, liecina to, ka ir arī nepieciešamās valsts arī parlamentā. Tā kā, protams, kad šeit ir ikdienas darbs, mēs darām to pēc labākās sirdsapziņas, lai arī, teiksim, mēs visu veiksmīgi kopīgi virzīties uz priekšu. Tūlīt jau novembris, svētku mēnesis un arī bruņoto spēku parāde. Kur tā notiks šogad? Mēs, protams, ka notiek šogad Rīgā, ja mēs runājam par 18. novembri, bet ja mēs runājam par 4. maija, tad tas ir Talsos, tā kā katru gadu 4. maija parāde savukārt ir reģionos, bet 18. novembri parāde visi pirms ir Rīgā. Galvas, tā kā, bet mums ir, protams, ka 11. novembri pasākums, es domāju, tiešām mēs skatāmies uz šo te novembri kā patriotu mēnesi, un tas ir visiem mums ļoti nozīmīgs laiks, kad mēs atceramies gan to, ko mēs esam darījuši mūsu valsts aizsardzībā, gan, protams, arī apzināmies, cik daudz mums ir jādara visiem kopīgi. Un, domāju, tā arī ir ļoti svarīga kopīga sajūta šajos svētkos. Tāpēc, protams, es novēlu visiem mums un, protams, ka mūsu ienīmiem skatītājiem, lai tiešām mēs visu kopīgi arī šo laiku pavadītu un izbaudītu un saprast, ko mēs esam izdarījuši un ko mēs varam izdarīt kopā.